Sveiki, skatītāji! Šobrīd mēs atrodamies Latvijas Republikas Saimā. Un mūsu viesis šajā raidījumā šoreiz ir bijušais Tukuma novada domas priekšsēdētājs un tagadējais Saimas deputāts Juris Šulcs. Jūs esat dzimis Kandavā. Un kādas jums ir bērnības atmiņas par šo pilsētu? Jā, par Kandavu var teikt tikai es esmu piedzimis. Jo praktiski pirmos 6 gadus es dzīvoju kādreizajā Tukuma rajonā, Cēres pagastā, kas ir nedaudz aiz Kandavas vēl, un mammu uz dzemdības nodaļu aizveda Kandavā. Jā. Mm-hmm. Tātad un tūlīt no Kandavas atpakaļ uz Cēri, un šajās mājās nodzīvoju pirmos 5 vai 6 gadus, un no 1961. Gada, ja nemaldos aprīļa, dzīvoju pie Tukuma šeit, netālu no Lidlauga mājas Andersoni. Mm-hmm. Un faktiski vai nu tur, vai Tukums ir nepatraukt man dzīvi pagājusi. Un kā tad tas tā notika, ka tomēr uz Tukumu pusi pārcēlāties? Nu, tie bija vēl kārtīgi 1950. Gada beigas, tātad 60. Gada sākums. Manas tēvs strādāja par kolhozu priekšsēdētāju, vēl kolhozu Iļiču, man liekas, saucās bija. Un, protams, tad pārcēla darbos, tad jau tā nevarēja, kur es gribu tur strādāt, tad jau izvēlēties. Un pārcēla par darbā šeit atkal tādā pašā nosaukumā pie Jelgavas krustojuma, nedaudz apkārt šajā teritorijā, kas Rīgas Ventspils šosijai, bija kolhozs Ļeņīvs. Un tur viņi pārcēla par kolhozs priekšsēdētāju vietnieki, nemaldos. Pāriesim pie skolas gaitām. Mācījāties Ozolnieku pamatskolā un tagadējā Tukuma rajona ģimnāzijā. Nu, kāds tad bijāt skolā teicamnieks? Jā, arī esmu viens no tiem bērniem, kas ir mācījies skolā, kuras vairs nav. Tātad jau arī padomju laikos bija šī forma, kā mazās skoliņas likvidēja. Un Ozolnieku skolas likteņi ļoti būtiski izšķīra tas, ka Slampē uzcēla Lielo Zemgales vidusskolu. Un, protams, lai būtu pietiekoši bērni un audzēkņi skaits skolā, tad mazo skoliņu likvidēja. Protams, skatoties no tiem laikiem, aptuveni 80-100 bērni, jo nemaz tik maz skola nav, jo mums jau tagad Latvijā daudz mazāks ir. Un, protams, šajā skolā nomācījos pirmos 8 gadus. Teicamnieks nebiju, bet varētu teikt, ka nu, mācījos labi, varbūt tā būs pareizāk teikt. Kaut gan aizējot 9. Klasē Raiņo vidusskolā, pirmā vidusskola, tad viņi skaitījās. Protams, es biju nedaudz šokēts, jo man uz liecības bija trīnieki arī. Tātad 9. klasē, tomēr es kā lauku zēns mazāk zinā, izrādās nekā pilsētā, kas mācās lielā klasē. Tas ir tas jautājums, ko daudz saka, mazās skolās iemāc labāk. Es domāju, nē. Tomēr lielā kolektīvā, lielā skolā, tu esi patstāvīgāks, tev pašam vairāk kaut kas ir jāiemācās, jāzina vairāk, jācīnās vairāk par to, ja nevis visu tev kā ar mazāt 8-9 bērnu klasē grib pasniegt skolotājs. Jā, tā kā, un tikai 10-11 klasē laikam tu vairs strīdnieki nebija. Un kurš bija mīļākais priekšmets? Grūti tā pateikt. Es neteiktu, ka kādu no priekšmetiem es izcīlī būtu apguvis un pārie nē. Es domāju, ka viss švakāk, ja tā maika sakot, man ķīmīgā, jo, kā skolotāji teica, ilgi nedzīvosi, jo es visu gribēju nogaršot. Laboratorijas darbos, nezinot formulas vai kaut ko tam līdzīgi, pēc garšas jau var pateikt, kas tāds ir. Tā kā, bet principā es domāju, ka tā jebkurā gadījumā kaut ko izcīlu, uz kā daudz bērnu saka, es jau bērnībā biju tendēts uz to vai to, es galīgi neteiktu. Mm-hmm. Es teorētiski apmācījos gan fiziku, gan matemātiku, gan latviešu valodu. Par latviešu valodu varbūt ir īpaša saruna, jo latviešu valodu mums mācīja pašreizajā skolas direktora Gunta Umale, kur bija ļoti, ļoti jauna skolotāja, kur atnākusi tikko no augstskolas. Nu, un tad bija diezgan tāds interesants šīs te skolas, šīs stundas varētu teikt, jo viņi gribēja iedzīt bailes bērnos, ka viņi ir skolotāji. Un kā mums jau kā pieaugušiem cilvēkiem, gandrīz vicējuši puišiem, jau šīs bailes nebija, un tad bija diezgan tādas interesantas lietas. Bet es ļoti pateicīgs arī viņai esmu, jo tiešām latviešu valodu viņi ir iemācījusi. Un vai jau skolas laikā jums varbūt bija tāds
tā teikt, līdera prasmes un kaut ko varbūt patika vadīt citus? Es domāju, ka īpaši pat nē, jo nu, tad bija komjaunatne skolā. Bija, jā, es nebiju arī komjaunatne sekretārs, es biju, nebiju. Un es varbūt vairāk aktivitātes bija saistīts ar, citiem pasākumiem. Es teātri spēlēju skolā. Es varbūt vairāk biju, nu, kādreiz bija saucamā daļlasīšana, kur dzeju lasīju. Un es, man liekas, 7. Klasē gāju, man liekas, 7. Vai kaut kur uz tām klasēm, kad es pat Latvijā 3. Vietu dabūju. Un tad šī viedokļa skolā varbūt vairāk izmantoja arī vidusskolā tādā veidā, kā kaut kāda pasākuma pieteikšana un tam līdzīgi. Ja. Bet tādās politiskās aktivitātēs, kur kā klases vecākais vai šīs sabiedriskās organizācijas, ne, es nebiju. Lādu skolas rādio, es strādāju, ziņas infra, nu, kā saka, sniedzu un tā kā šādā veidā vairāk. Ļoti daudz tāds aktivitāšu klāsts bija nu, tajā laikā. Man šķiet tagad skolai savus rādio, es pat nezinu, kurai skolai. Raiņiem vairs nav arī, jā, tad nav, bija vesela studija, bija, mums šeit ir televīzija neliela, jā, tur bija neliela skolēna rādio, kurā paši gatavoja ziņas, un gan par skolu, gan par politiku, varbūt arī, kas bija nepieciešama, un ļoti interesanti bija, skolēna paši gatavoja, nebija tā, ka skolotājs iedeva nolasīt, absolūti ne. Un tad jaunībā nekad nespējāt iedomāties, ka būsiet domas priekšsēdētājs. Nu, es domāju, vispār jaunībā par šādām lietām diezgan nu, nezinu, varbūt kādi cilvēki ir bijuši, bet diez vai vispār par šo darbu īpaši zināju, kas notiek pašvaldībā un kas ir izpildu komiteja. Es domāju, ka diezgan tā nosacīti tas viss bija. Ja, tad no šī viedokļa, protams, ka galīgi ne. Tomēr 17 gadus bijāt tukuma novada domas priekšsēdētājs, un vai jums nepietrūkst šis amats? Jā, nu, tas ir tāds arī tur dzīves pagrieziena, kas to izvēlējās strādāt arī pilsētas izpildu komitejā. 90. Gada februārī es sāku strādāt pilsētas izpildu komitejā par priekšsēdētāju vietnieku. Un pakāpienis tātad 1996. Gada vasaras jā, par domas priekšsēdētāju. Bet es domāju, tas ir tāds, nu, kā azarts varētu teikt, ja tu esi sācis lietas kaut ko darīt. Tas bija tāds ļoti interesants laika periods, kad faktiski kādreiz bija, nu, kā mēs runājam, bija izpildu komitejas, kuras tikai izpildīja kaut kā norādījumus un praktiski patstāvība pašvaldībām nebija nekāda. Un tas bija cīņas laiks 90. Gada sākumā, kad pašvaldības iegūta tādu statusu vairāk vai mazāk kāds ir tagad. Patstāvīja, ka viņas tiešām ir ar vārdu pašvaldības, ja, un bija ļoti daudz izaicinājumu, kas bija jādara. Ja, un pilsētas sakārtošana, atcerieties 90. Gadu vidus, kad PSRS armija gāja projām, tad visi šie jautājumi, kas saistīts ar mūsu kādreiz jauntukums, kā kādreiz sauc viņu, atcerieties, Gorodoks saucās, tagad ir jauntukums ir iegājies, tad šo ēku pārņemšanu, dzīvokļu pieņemšana, un daudz citas radikālas lietas, kuras bija jādara. Es domāju, tas bija ļoti interesants laiks. Un no šī viedokļa skatoties 17 gadus, man liekas, ka ļoti ātri viņi pagājuši. Es nevaru teikt, ka ilgi strādājas. Bet nu tad nepietrūkst, vai tas tev ir pagātnē? Redziet, dzīvē katrā vietā ir droši vien kaut kāds. Saka jau, ka 7 gadi ir tikai jāstrādā, un pēc tam jāmeklē citas darba vietas, lai būtu enerģijas. Jā. Bet skatoties šo 17 gadus, ir dažādi izaicinājumi bijuši, un varbūt arī ātrāk es būtu vairāk nestrādājis pašvaldībā, bet 2009. Gads nāca atkal jauns izaicinājums, kad Tukuma pilsētai apvienojamies ar 10 pagastiem. Ja? Tad atkal radās pilnīgi jauns izaicinājums, kurā ir jāskārto šīs lietas, un šie nākošie 5 gadi arī tam tika veltīti. Ja? Un ja tā skatāmies attīstībā, tad 2014. Gads, tad Tukuma novads saņēma apbalvojumu Eiropas gada pašvaldību lielo novada grupā. Ja, tātad ir sasniegts kaut kāds līmenis, kurai ļoti loģiski būtu pateikt paldies un nākošie lūdzu noturiet vismaz šo līmeni. Ja. Ar Juri Šulcu es iepazinos
1993. gadā, kad atnāca uz Tukumu strādāt kā skolotājs, un tanī brīdī Tukumā notika pirmā skolu reorganizācija, kad Tukuma otrā vidusskola pārveidojās par skolu ar latviešu plūsmu un dibinājās Tukuma trešā vidusskola kā skola ar krievu plūsmu tajā laikā. Un es tiku iecelts par skolas direktoru. Un Juris Šulcs bija tas, kas ar mani parakstīja darba līgumu. Un tā es ar viņu iepazinos. Un kopš tā brīža, strādājot par izglītības iestādes vadītāju, ir bijušas ļoti daudz un dažādas gan šīs jautājumu risināšanas loki, gan citādākā veidā, kā tās mūsu attiecības veidojās profesionālajā jomā. Nu, pēc tam, protams, šī profesionālā sadarbība kļuva ciešāka, kad 2004. Gadā mēs nodibinājām partiju Tukuma pilsētam un novadam, kur tātad Juris ir mūsu priekšsēdētājs, un es biju arī viens no šiem dibinātājiem. Jo tātad tas jautājumu loks un tās domas un tie viedokļi ļoti daudzās lietās, esot kopā jau arī iepriekš tātad darbojoties, ir vienotā virzienā mums bijušas. Jo tātad, ja cilvēkiem ir vienots viedoklis, vienots redzējums, tas, protams, nenozīmē, ka pilnīgi vienādi viss ir tātad, bet virzieni tātad mums ir šie bijuši pamatā tomēr vienot, un tās lietas tāpēc arī pilsētā ir arī vienotā virzienā gājušas, un tāpēc es tiešām Juri uzskatu par savu veidu darba audzinātāju, kā tas varbūt ir pieņemts, kas ļoti daudz šos jautājumus, kas saistīti ar vadības lietām, tātad ar finanšu jautājumiem, ar vienkārši tātad šīm cilvēciskajām attiecībām ar kolektīvu vadīšanas principiem, ir bijis paraugs, lai es varētu tātad izmantot to pašreizējā darbā veiksmīgi. Jums būtu jāizvērtē šie 17 gadi. Ko jūs visvairāk izceltu? Ko jūs, varbūt tas ir kāds veiksmīgs projekts, kāda sadarbība vai pasākums, kas jums īpaši jūs varētu teikt, darbs? Varētu teikt, ir daudziem ir viegli tas, kas īsā laika periodā, piemēram, sasolīt, es to izdarīšu, un tas tā būs. Un paiet laiks, viņš ir kaut kur citur, nu vienkārši nepaspēja. Man ir daudz vieglāk pateikt visu šie 17 gadi. Lūdzu, Tukums ir mūsu acu priekšā. Ja patīk tas, kas Tukumā ir noticis, to es esmu izdarījis ar saviem kopīgiem dombiedriem. Nu, ja nepatīk, tad tās ir manas kļūdes. Jā. Nu, kaut vai, protams, šī pati problēma, ko es uzskatu, kas bija ļoti svarīgs lēmums Tukuma attīstībai, arī šī ledushalas iegāde, kad viņi gāja uz bankrotu, jo paši redzēt, viņas ir kļuvusi pilnīgi par tādu centru pilsētā, kurā visa kustība notiek. Jā. Domāju, ka jaunieši daudz neiedomātās, kas notiek, ja šai vietā nebūtu jā, šī te, objekta. Jā. Tāpat tā šie pilsētas apļi, piemēram, kur Tukumnieki ļoti skeptiski attiecās, mēs veidojam šo sāpes, ka pilnīgi idioti, kā var mašīnu izbraukt par tādiem. Jā. Es domāju, tagad pie tā mēs visi esam pieraduši. Jā. Tad ir, un, protams, ir sakārtota sistēma, kurā ir daudzas lietas, kuras darbojās, un nevajag kaut kādu varonīgas lietas pielietot, lai kaut ko veiktu. Tad ir skolas sistēma, ir sakārtota. Jā. Tad ir jauna skola ir uzcelta, kas ir šajā laikā, kas ir ļoti maz valstī. Mums ir trīs jauni bērnu dārzi uzcelti, bet rinda vēl joprojām tas priecē. Jā, tā kā es domāju, ka tādu nevar teikt viens liels kaut kas izdarīts un pārējais sīkums. Es domāju, ka mēs esam paspējuši un izdarījuši tādu labu lietu, ka neesam kaut ko vienu izrāvuši ļoti augstu un pārējais ir atpalicis. Jā. Kaut tas pats sociālais dienas, kas daudzos laika periodos bija ļoti būtisks, gan 90. Gados, gan arī tagad, kad krīze bija. Ja? Es domāju, viens no labākajiem dienestiem Latvijā viņš ir. Ja? Tā kā viss ir tādā līmenī, ka es teiktu, ka man nav kauns par to, ko es esmu darījis. Vai jutāt, ka dzīvē nepieciešams pārmaiņas un tādēļ startējāt saimas vēlēšanās? Jā, es neesmu saimas vēlēšanās nevienu reizi startējis, izņemot šo reizi, kaut gan piedāvājumi ir bijuši vairāki. Jā. Jo es saku vēlreiz, es esmu pateicis, ko es gribu izdarīt, kādi ir šie izaicinājumi. Ja tie ir izveikti, tad nākotnes vārdā runājot par
ko mēs sakam par attīstību pilsētā arī un novadam, jo es jau iepriekš pirms pašvaldības vēlēšanām pateicu, ka vairākas pašvaldības vēlēšanās nestartēšu, ja? Un ka jānāk ir jauniem cilvēkiem un jāstrādā. Nu, kā nekā 60 gadu nav nekāds jaunums vairs. Ja? Un no šī viedokļa es to esmu izpildījis. Es arī savu darbiņu esmu izdarījis, uzskatu, labais liktu vērtēt jūs. Un nākošais solis ir, varētu arī savu pieredzi pielietot strādādam Saimā, jo jautājumi, kas ir saistīts ar pašvaldību, ir ļoti daudz. Un vesela virkņa, kur ir iestrādes, kas ir jāizdara, jo saprašana par pašvaldības darbu valsts institūcijas neslēp no tā ir ļoti dažāda un vairāk ir negatīva nekā pozitīva, ka šeit ir nejēgas, zagļi un korumpanti, ja, tā kā vienkārši reizēm atceļas stāvs par to viedokli, ko domā valsts institūcijas un visu grib kontrolēt un visu grib noteikt un tad man ir tas lielais uzdevums teikt, ka nekā nebūs draugi mīļie un pašvaldībām pēc būtības ir jādod pēc iespējas vairāk funkcijas pašiem lemt uz vietas, ja. Un taču nav jānosaka ar valsti, ar likumu, ar ministru kabineta noteikumiem tādas lietas, kas pašlaik notiek, kā iekasēt komunālos maksājumus, ja? Kā rēķināt par ūdeni vai par siltumu. Ja? Nu, kāpēc to katra pašvaldība nevar darīt pati, redzot, kas vairāk ir nepieciešams, kā pareizāk būt. Ja? Tā kā mums ir tādi, nu, ļoti gribam reglamentēt visu, kas būtu pēc iespējas, nu, jābeidz un jādod šī uzticēšanās. Protams, ja kļūdas jāsoda, ja? Saka, korupcija vispār, par to vispār nav runas, ja, ja tie ir kaut kas zakta nauda vai vēl kaut kas jābēd, bet par darbības ierobežošanu, es domāju, ka ir ļoti slikta tendence, kas notiek. Tā kā tas jautājums, ko es 4 gados mēģināšu vismaz pakārtot, ne jau sakārtot, droši vien, ka nesanāk. Un kā jūsu dzīve ir mainījusies, kopš kļuvāt par 12. Saimas deputātu? Varētu teikt, ka nedaudz brīvāka nekā bija līdz šim, jo telefona zvani, piemēram, un vakara pasākumi vai sestdienas, svētdienas pasākumi ir stipri mazāk. Protams, arī tukumnieki aicina uz daudziem pasākumiem, jā, bet dzīves ritms ir pilnīgi savādāks, jo šeit ir otrdienas, trešdienas ir. Saimā ir komisija dienas, kurā mēs skatām dažādas likuma projektus. Ceturtdienas ir Saimas plenārsēdes, kurās notiek šie likuma pieņemšanas vai dažādos lasījumos skatīšana. Un tad ir lielais darbs, ko cilvēki varbūt neredz, ka tev ir pašam jāskatās, jāstrādā pie likuma projektiem, jāanalizē, jāveido darba grupas, jārunā ar tiem cilvēkiem, kuri attiecīgās sfērās strādā. Lai varētu attiecīgos likumus pieņemt tādus, kas ir nu, tiešām loģiski, nevis vienkārši teorētiski, kuri nav nevienam vajadzīgi, kas varbūt bremzē tikai lietas būtības. Ja. Tā kā tas neredzamais darbs arī ir diezgan liels, kas nav jāsēž varbūt kabinetā, ja, ko tu mūsu interneta laikmetā var mierīgi mājās pie datora vai jebkurā vietā pat pļaviņā ar datoru rokā var to darīt. Tukuma domas bijušo priekšredētāju Jūras Šulcs es jau pazīstu diezgan ilgi, kopš agras bērnības pateikt, jau atceros, kā gadījies vienīgo mēru, kas Tukumā ir bijis. Un jaunībā, ka es pats darbojos diezgan aktīvi jauniešu līmeņa politikā arī Tukuma rajona skolām parlamentu, kad vadīju, sanāca sadarboties ar Jūras Šulcs. Un tajā laikā tiešām Jūras Šulcs likās nu, tiešām labs mērs. Un arī likās tāds savu veidu arī paraugs, kā būtu jāvada pilsēta un arī kādā veidā vispār būtu politikā jādarbojas. Un tajā laikā es tiešām salīdzinājumu ar citām pašvaldībām, kurai jauniešiem tikāmies, Šulcs kungs bija tiksim, tāda labais piemērs ar citām pašvaldībām, jo Šulcs kungs nāca pretī jauniešiem, gan jauniešu idejām, gan jauniešu organizācijām. Un, bet tagad sanāk, mēs sadarbojamies citā jau plāksnē. Es esmu Saimas deputāta palīgs un viņš ir Saimas deputāts. Es neesmu viņu palīgs, bet mēs abi esam no Tukuma. Tā kā sanāk diezgan bieži kontaktēties un arī kaut kā lūdzu padomu Šulcs kungam kādā jautājumā. Arī es cenšos, ka es varu kaut kā varbūt pa tehniskām lietām ar Šulcs kungam palīdzēt. Var redzēt, ka Saimā viņš tiešām kļūst par deputāti bijis ilgus gadus pašvaldības vadītājs. Un var redzēt, ka viņam tas darba stils ir savādāks, ka viņam netik daudz varbūt interesē tā darbības forma, kā tas notiek. Vai tas no mās izstāst smuki vai kā, bet galvenais rezultāts. Tu var redzēt, ka viņš ļoti uz rezultātu mērķēts cilvēks. Netik daudz Saimas sēdēs viņš neiet tribīnē, tik daudz nerunā.
viņš ļoti daudz runā un sniedz priekšlikumus tieši komisijā, komisija darbā, kas arī komisijās pēc būtības arī notiek tas lielākais darbs, jo saimes sēdēs, jau pats, pats galējais etaps, kad deputāti apstiprina, tur tā uzstāšanās vairs ir daudz nevar ietekmēt. Kāda atmosfēra valda saimā, un vai arī jums ir nācies uzķerties Artusa kaimiņu kamerai? Vai var pastāstīt tādā vienkāršā valodā mums kā jauniešiem, varbūt kas ne īpaši par politiku tā interesējas, kā tur notiek tā? Artus, jau Artus, nav vairs Artūrs, arī tas nomainījis ir. Es domāju, tas ir diezgan tāds, varētu teikt, savu veidu mūsdienu interneta un visādas mobilo laikmetas, kādā veidā var norganizēt un tikt ievēlētam. Mm-hmm. Ja? Jo es domāju, ka Artus bija protesta balstojums daudziem jauniešiem pret tiem veciem stagnātiem, kā viņi saka, kur neko neiedz un nemāk. Ja? Un viņš tika ievēlēts, bet es domāju, ka viņš... Nu, es vismaz ļoti ceru, ka paies vēl kāds zināms laiciņš, un tas šova elementi būs mazāk, vairāk būs konstruktīvi, jo nu, viņš tomēr ir zināmā mērā nu, saprot to sistēmu ar vien vairāk, ka te nav šovs un tā nav tikai plika izrādīšanās. Ja? Es ceru to. Ja? Tādas personīgas attiecības runājas esmu. Rokas, protams, viens otram gaitinī satiekoties pasniedzam, bet tā kā es neesmu nevienā komisijā, kurā viņš ir, tad man tāda saikne nav bijusi, bet nu, cilvēks dotajā momentā grib izrādīties. Nu, tas ir, nu, man tas smaidi izraisa, daudziem tas smaidi izraisa, bet nu, es domāju, ka daudziem arī varbūt patīk tas, jā? Mm-hmm. Jo ar savu suņa būdu un visu pārējo, viņš ir savādāks nekā citi. Nu, es saku, viņam tikai būtu vēl tas balans, lai viņš nekļūtu par apsmieku, un tas ir viņa paša jautājums, mm-hmm. vai viņš spēs to sabalansēt vai ne. Mm-hmm. Pašlaik tā diezgan šķībieta. Un kā citādi, kādas attiecības ar pārējiem deputātiem? Es domāju, ka deputātiem ir ļoti koleģiālas attiecības, un šeit to, ko jūs varbūt redzat vairāk televīzijā, uzstājoties deputāti, tas arī savu veidu varbūt izrādīšanās daudziem, lai parādītu savu nostāju varbūt, un ka ir pozīcija, ka ir opozīcija. Mm-hmm. Bet, piemēram, strādājot komisijās, nu, tiešām netiek šķirots. Vismaz man, es strādāju šajā valsts un pašvaldību komisijā un ilgspējas attīstības komisijā. Un šeit neskatās, no kuras komisijas, no kuras politiskās partijas viņš nāk, ja, bet ja ir priekšlikumi loģiski, viņi tiek izskatīti. Ja. Un jūsuprāt, kādas ir tās lielākās grūtības, ar ko nāks saskarties politiķi? Nu, jāsaprot ir viens, ka mūsu valstī, un es droši vien kā Eiropa vairāk vai mazāk arī, tas ir, ka politiķis jau pēc paša status ir lamuvārds mūsu valstī. Un tas ir skumi reizēm, tā liekas, bet nu, tas ir jāsaprot, ka tas tā ir un neko tu nevar izdarīt. Ja? Mm-hmm. Un, protams, ka strādājot pašvaldībā, atbalsts no cilvēkiem bija nu, 10-100 reizi lielāks nekā droši vien kā saimes deputātam. Bet es domāju, tikai ar savu darbu to var parādīt, ko tu dari, ko nedari, visu izdarīt. Protams, nevar jau tur jābūt ir šis saimes vairākums, bet godīgi strādājot arī saimā var izdarīt daudz labas lietas, es domāju, absolūti, viennozīmīgi. Tā kā tas ir, nu tas rūgtums, ka dari, ko darīdams, viss ir slikti, ja, nu tā nebūtu nav, ja, tad mums vispār valstī būtu haoss, ja nebūtu budžeta pieņemšanas, ja nebūtu saprātīgas budžeta pieņemšanas, ja novest valsts līdz kliņķim ļoti viegli var, bet ja tu to negribi, tad tie lēmumi, ko jāpieņem, ir grūti varbūt tautai, viņi ir liekas, ka ir slikti lēmumi, ja, kāpēc nepaaugstinām pensijas, kāpēc nepaaugstinām skolotājiem algas, ja. Bet visam jābūt pamats, kur tu to naudu ņēmis. Ja? Mm-hmm. Tā mēs slēdzam vienu ražot, mums nevajag zvēraudzētās, mums to nevajag, mums nevajag bankas, lai kreditē, dzīvokļu celtniecību, mēs, nu, kā saka, nepārskatīt, piemēram, tā nolikt atslēgu principu, ja? un bankas nekreditētu šīs dzīvokļus, tad celtniekiem nebūtu darba, ja? Nebūtu jauniem ģimenēm arī iespējas kredīt dzīvokli paņemt. Nu, var jau novest visu līdz absurdam, bet es saku, tas ir jāsaprot, kādā veidā viņš viss izskatās kontekstā, tikai tad tu to lietu saproti. Protams, ka es arī vēl visu nevaru teikt, ka saprotu, bet man vismaz ir pieredze tā, ka kā maza valsts jau bija mūsu novadiņš faktiski, kas ir viss, ja? Tad tas ir nu, 100 reizi, neteiksim, nu, viens pārdesmit reizi lielāka lieta. Ja?
Tā kā jebkurā gadījumā saprast to var, bet ir ļoti daudz tomēr jāiedziļinās un uz emocijām nedrīkst balsot vienkārši, tad var nonākt sliktās lietās. Varbūt aiziesim atkal nost no tās politikas. Lasīju, ka viens no jūsu hobijiem ir ceļošana. Un kur jums vislabāk patīk ceļot? Varbūt varat ieteikt. Nu, ceļošana ir, jā, man ļoti patīk. Mēs 2090. Gadu beigās, 2000. Gadu sākumā ar draugiem ar nelielu busiņu parasti izbraukājuši. Esam krustam šķērsam Eiropu visu. Un ļoti patīk, un tas ir šādi te. Bet teikšu atklāt, ka jebkurā gadījumā šie ceļojumi arī ir jābūt viens 5 dienas, 6, un tad jau mājās gribas viennozīmīgi. Bet ceļot droši vien ir daudz lietas, kuras es neesmu bijis, un es nevaru iestāstīt, arī nevaru pastāstīt citiem, kur citam varbūt patīk Japāna, Ķīna un tālāk zemes, bet tālāk zemes neesmu bijis. Un kaut kā nevēlk arī, un citi saka, Amerika jāredz ir obligāti, man kaut kā nevēlk viņu redzēt nemaz. Bet nu, varbūt arī kādreiz vēl iznāks un aizbraukt, bet es saku, ļoti skaisti ir. Beidzamos gados mēs esam izbraukuši tepat mūsu Lietuvu, Igauniju, Latviju. Ticiet man, ir ideāls, skaistas vietas mūsu valsts, Baltijas valsts, kurā ir brīnišķīgas vietas, ko redzēt, un nemaz tik tālu nav jāskrien, ja tu gribi atpūsties. Ja? Nu, dotajā momentā mēs arī ar sievu esam cauri impro pasūtījuši un brauksim droši vien lieldienās uz Itāliju ceļojumā. Nu, tad varēšu pateikt, ka tu... Bet kaut kādiem Itālijā esam bijis kādas trīs reizes. Ja? Bet, nu, saku, visur ir labi, bet tomēr vēl labāk, tomēr ir mājās mūsu Latvijā. Un kādi vēl ir jūsu hobija, ko jums patīk darīt brīvajā laikā? Nu, brīvajā laikā, es saku, kādreiz bija, ka tā brīvā laika bija mazāk varbūt. Viens brīdis bija, ka es ļoti aizrāvos ar gan pats, gan organizējot basketbolu. Atcerieties, bija tāda, varbūt neatcerieties, tu, ko mums organizēja Zelta roka basketbolā, bija tāda. Kas tagad pārāgus uz Rietrumu līgu, faktiski viņa vietā ir radusies. Ja? Tas bija vien 5-7 gadi, kad divreiz nedēļā vajadzēja spēlēt basketbolu un kopā ar komandu. Dotajā momentā bišķīt jāuzlaboja ir veselības stāvoklis un droši vien, ka es atkal varētu arī bumbu paspēlēt vecumdienās vairāk vai mazāk. Jau pieminējāt, ka tikko nosinējāt 60 gadu jubilēju, ko mēs jūs no sirds apsveicam. Un vai jūtaties vēl darba spara pilns vai... Un gatavs vēl paveikt lielas lietas. Jā, vecos laikos teikt, 60 gadiem pensiju var sākt saņemt. Mm-hmm. Uz valstī vairs tas nav, tad nevar nebaz justies, vec vēl ir jāstrādā. Jā. Bet, protams, ka katrs jau jūtās droši vien tik vecs, cik viņš sevi iekšē jūtās pēc gadiem. Tas ir droši vien nav pasakāms, jo daži ir veci jau 40 gados, un daži ar 80 gados droši vien jaunāks izskatās par to 40 gadnieku un arī darbībās un domāšanā. Tā kā īpaši tādā veidā nokus piekusis neesmu, es domāju, ka nedaudz ir ar tādu, varētu teikt, nelielu intervālu, protams, ir jāpārskat šie darba apjomi un tas loks, kas Saimā bija un kas bija pašvaldībā, tā pārē, protams, ir tāda, nu, savādāka, jā. Bet arī šeit vietā, Tukumā, es neesmu pametis arī mūsu pašvaldību, jo darbojos, esmu joprojām taču partijas Tukuma pilsētāju novadām valdes priekšredētājs. Reizi mēnesī mēs nākam valdi kopā, skatām visus jautājumus, ko lēm dome, kādas ir lielās problēmas jautājumi. Tad tas viss notiek joprojām. Tāpat nāk atkal jauni Eiropas struktūra fondi, kurā ir droši vien jāpieliek roka, lai Tukums dabūtu tos projektus, kurus mums tiešām ir nepieciešami. Tā kā darba ir ļoti daudz un vecuma vēl pašlaik. Nu, kā saka, gulēt uz mūrīt vēl nav nekāda iespējamība. Un pēc profesijas esat satiksmes ceļu inženieris. Un varbūt tāds jautājums, vai redzat sevi kādu dienu kā satiksmes ministru? Vai jūs gribētu uz to tiekties? Viennozīmīgi nē, jo es uzskatu, ka ministriem mūsdienās ir jābūt jaunākiem cilvēkiem. Aha. Viennozīmīgi, jā, jo tā... dinamikādā jāstrādā ministriem, es domāju, ja viņš tiešām grib strādāt, ir milzīga. Un tur ir jaunieši, jaunākiem cilvēkiem jāņem rokās tas darbs. Un, es domāju, Andrijs Matīs ir pietiekoši enerģisks, lai to darbu darītu. Kur jums ir mīļākā vieta Tukumā?
Protams, es ik pa laikam vēl apbraukāju Tukumu mašīnā un paskatos, kas ir, kas par, vai viss ir kārtībā vai nav. Un ar saviem iepriekšējiem darba kolēģiem tad arī pasako, kas, kur ir kādas problēmas vai kas jāpadara būt. Protams, ka pirmais, varbūt tas mīļākais, ir Brīvības laukums un ap to saistītais Katrīnas laukums, jo viņš ir nu, diezgan radikāli pārmainījies, ja mēs atceramies tie, kas varētu atcerēties 80. Gadus, ja, kad te patās Katrīnas laukumā bija šķūnīši, kūtiņas un cūkas un viss tas bija uz vietas. Ja. Tad es domāju, Katrīnas laukums ir būtiski pārvērties. Protams, Brīvības laukums prasītu savā kā jaunu rekonstrukciju, ja, bet tās ir tas centrs, kurā ir arī sava veida, nu, tā pilsētas dvēsele, varētu teikt. Un tāpēc mēs arī rīkojam šos pilsētas svētkus, lai centrā būtu cilvēkiem vairāk. Ja. Un tā kā tā ir droši vien tā mīļākā vieta. Kaut gan es saku, jebkurā vietā braucot par jebkuru ielu, man jau galvā tur mēs ielikām ūdensvadu, tur ir lietas notekumi, tur ir jauns asfalts. Tātad visi mikrorajoni, kuros mēs tagad pagājušajās gados noasfaltējums vairāk 8 km ielas. Jā. Tā kā viss pilsēta ir mīļa. Un galvenais, ka viņi ir, es saku, viņi pārvērtusies uz labo pusi. Tas ir pats svarīgākais. Jā. Un jūs prāt, vai Tukums ir tā labākā vieta, kur dzīvot un strādāt? Ņemot vairāk to, ka mēs tik tuvu atrodamies Rīgai. Es domāju, pēc atrašanās vietas viņi ir ideāli, pat varētu teikt. To es varu pateikt pats par sevi, ja, jo es nedzīvoju Rīgā, es neīrēju dzīvokli, bet es katru dienu braucu mājās uz Tukumu. Ja, un tad, ja 50 minūtes stundas laikā var nokļūt no Rīgas līdz Tukumam, es domāju, tas ir ideāla dzīves vieta. Protams, ka šeit varbūt ir, citi saka par maz darba vietas pilsētā vēl ir, bet es teiktu pilnīgi otrādāk runāju par uzņēmiem. Mums trūks darba spējīgu cilvēku, profesijas, kurām ir tādas, kuras mūsdienās ir vajadzīgas. Ja? Jo vienkārši krāvēji, cēlāji, nolikt, aiznest vairs nav nevienam vajadzīgi. Ja? Un tā ir, man liekas, tā lielākā problēma. Un tāpēc mēs arī varbūt esam darījuši to, ko citi nedara. Mēs esam uzcēluši vienu dzīvojumu māju, kurās mēs īrējam cilvēkus, slēdzot līgumus ar uzņēmumu lūgumiem nodrošināt jauno speciālistu ar dzīves vietu. Ja? Jo, ja nebūs darba spējīgie cilvēki, nu, tikai pensionāri un maz bērni, tad pilsētāji būs bez nodokļiem, bez ieņēmumiem. Ja? Tā kā tas ir svarīgākais. Tā kā vieta ir ideāla, es domāju, un appilsētu mūsu pagasti ir ideāla dzīves vieta. Tad tas būtībā jau būtu, ka mums būtu jāskārto, nav vienamās tik daudz, mums būtu uz Jaunsātiem jābūt asfaltētam ceļam, kas ir mūsu pagastu centri, ja? Tātad uz Zenteni un tātad Lesteni. Ja? Un ja mēs to izdarītu un asfaltētu ceļus, tad visi pagastu centrā Tukumi ir saistīti un laukos cilvēks varētu ļoti labi dzīvot un būtu Tukumā darba vietas, te pašā Rīgā arī Jūrmalā. Ja? Tas būtu svarīgākais, jo apturēt iedzīvotāju aizplūšanu no laukiem jau nav iespējams, jo neuzcels visos laukos rūpnīcas. Rūpnīcas būs pilsētās, man teikt, ja, darba vietas. Un Tukumā viņas ir pietiekoši daudz. Un arī tagad ir attīstībā, ir CSK štīli taisās celt vēl vienu cehu, ja vēl ir uzņēmumi, kur ir attīstīties. Un visi šie uzņēmumi vadītāji nākot uz domu arī, kad strādāja runājot, vai būs darba spēks. Tas ir pats svarīgākais. Tā kā mums vajag dzīvokļi Tukumā. Tā kā vieta ir ideāla. Viss Tukumā notiek. Viss notiek. Un esam nonākuši pie pēdējā jautājuma, ko mēs uzdodam visiem raidījumu viesiem. Un kādu cilvēku jūs ieteiktu nākamajam raidījumam? Ļoti interesants jautājums tā uzreiz. Mums ir ļoti daudz. Ļoti daudz cilvēku. Un tad ir jautājums, no kādas vides atkal mēs ņemam cilvēku, jā. Un es domāju, ka ļoti būtis tiešām ir varbūt tā tēma, kuru mēs tikko beidzām gandrīz šo sarunu, tas ir par uzņēmējiem. Es domāju, ka jums vajadzētu uzņēmējs paaicināt, varbūt tas ir uzņēmēja kluba vadītājs Māris Birzuls, varbūt tieši kāds no mūsu lieliem uzņēmumiem, Tukuma piens vai
vai tas pats kritizēt, ko saka, celtnieki nemāk celt, vai kaut kas tā telmas amatnieks, kuri veido mūsu pilsētu bieži vien, ja? Vai tas ir mūsu dienesti, kuri nodrošina visu darbu, siltumu ūdeni, ja? Tā kā es no uzņēmējiem paņēmu noteikti.